Zaļo un Zemnieku Savienības Saeimas frakcijas deputāti pagaidām neplāno pārskatīt savu attieksmi pret sadarbības partijas pārstāvi un bijušo Ventspils mēru Aivaru Lembergu, kuram šodien tika piespriesta 4 gadi cietumā un mantas konfiskācija. Mūsu attieksme nav mainījusies. Šim te procesam, kā jau tiesiskā valstī ir jānorit līdz galam, pieņemu, ka, es domāju, ka pamatoti pieņemu, ka visdrīzāk vēl būs trešā instance. Tik ilgi esam gaidījuši, pagaidām, kamēr tas process noslēdzās kārtīgi līdz galam, un tad arī pieņemam attiecīgi tālāk lēmumus. Ir tikai otrās instances tiesas spriedums. Tas nav galīgais. Ja paliek vēl nākošā instance, tā ir kasācijas instance. Es nešaubos par to, ka tātad Lemberga kungs no jauna pārsūdzē šo spriedumu, un iekam spriedums nav stājies likumīgā spēkā, tātad mums ir prezumpcijas nevainība. Tātad šī pagaidām, teiksim, nu, viņa vaina pilnībā kopumā nav pierādīta. Partijas Latvijā un Ventspilī priekšsēdētāja vietnieks Guntis Blumbergs, kurš šodien bija Saeimas namā, neredz pamatu pārskatīt attieksmi pret Lembergu. Tas ir, protams, jāuzsvērš kolēģiem, bet es domāju, esam pārliecināts, ka mums nekas nemainās. Tas ir mūsu partijas vadītājs. Turpinās tiesa. Es nevaru teikt Lembergu kungu vārdā, bet esam pārliecināts, ka tiks iesniegt kasācijas sūdzība augstākās tiesas senātā, un viss turpināsies. Premjera Evika Siliņa uzsver, ka viņas vadītā valdība stingri norobežojas no sankciju sarakstā iekļautām personām, un attiecībā uz Lembergu nekas nemainās. Šādām personām nav vietas pie koalīcijas galda. Es paļaujos, ka ZZS paši zina, kādā veidā viņi nākotnē redz savu darbu attiecībā ar notiesātu un sankcionātu personu, bet katrā ziņā man ir svarīgi, lai mūsu koalīcijai nekādā ziņā nebūtu nekādas negatīvas ietekmes no sankcionātām personām. Saeimas priekšsēdētāja Daiga Miriņa šo pirmdienu raidījumā šodienas jautājumus norādīja, ka pēc tam, kad būs zināms otrās instances spriedums, attieksme pret Lembergu tiks vērtēta ZZS frakcijā. Lūk, fragments no intervijas. Es jau nebūšu viena, kas to visu izlēma. Mēs kopā frakcijā par to arī lēmsim. Saeimas priekšsēdētājs birojā šodien panorāmai sacīja, ka saeimas spīkeri rosinās šo jautājumu izskatīt frakcijas sēdē, jo atbildot par saviem vārdiem. Mīlaus, Latvijas televīzija.